Mūsdienu ogu karalienes lielogu krūmellenes ražas laiks iesācies arī Vestienes pagasta zemnieku saimniecībā Jāņkalni. Lai arī vasara ir sausa un tveicīga, raža šeit solās būt laba. Līdzīgi kā citiem ogu audzētājiem un ne tikai melleņu audzētājiem, šis karstais laiks krietni saīsinās ražas laiku. Raža būs ļoti strauja, par cik arī viņi iesākās drusku par ātru. Ogas gatavojas ļoti, ļoti ātrā tempā, līdz ar to arī raža būs īsa visticamākais. Ja no laiks nostabilizēsies un paliks tā kā drusku maigāks Latvijas klimatam, tad jau viss būs tā kā kārtībā. Nu, karstums ir pamatīgs, tiešām. Domājam jau, ka būs diezgan traki, ka mums izskaltīs un ogu raža būs ļoti, ļoti neliela. Bet neredzam, kad ogu raža no karstuma ir ļoti īpaši ietekmējusies. Dodziņas jau ir nogatavojušās, protams, vēl ir daudz zaļodziņu, bet šonedēļ jau esam sākuši jau ogu lasīšanu. Ļoti jārūpējas par laistīšanu, faktiski laistam cauri diennakti. Katru konkrētu stādiņu aplaistam katru otro dienu. Pastāvīgi iet faktiski mums divi ūdensūkņi. Tas mēneša griezumā ir liels finansējums jau. Katru ceturto stundu jāpieiet pie sūkņa. Šobrīd mēģinām faktiski diennaktī neizlaist nevienu ceturto stundu. Tas nozīmē, ka cik arī naktī dodamies uz sūkni, ieslēgt, pārslēgt uz sektoriem, lai visu savu diennakti spētu laistīties. Tas nozīmē to, kad ir saīsinātas guļam stundas. Lai arī darbs līdz gatava joga ir sūrs, tieši lielogu mellene, kas saimniecībā tiek audzēta nu jau 10 hektāru platībā, ir Jāņkalnu lielākais lepnums. Esam pateicīgi, ka tētis mums iesāka ar mellenēm darboties, jo, kā mēs sakām, tas ir melnais zelts. Tas prasa ļoti lielus ieguldījumus, bet arī ar atdevi. Tu saņem pretī to, ko viņas dod gan veselību, gan prieku, gan priecīgus cilvēkus, kas var atbraukt paši, salasīt odziņas sev un saēsties pilnu vēderu un doties mājās laimīgi. Un tiesa līdz ar pirmajām gatavajām ogām meleņu laukos jau manāmi pirmie pašlasītāji. Patīkama sajūta, ļoti patīkama. Un būs patīkams ne tikai ogu pēc, bet tās skaistās dabas pēc arī, kas te apkārt paveras uz Kālu ezeru. Nu, ogas labi lasās, vienmēr paticis. Nu, labi, šodien karstāk, jā, grūtāk, bet nu, tas jau viss ir pārējoši. Kā dzīst Ineta, savulaik bijusi doma par krūmeleņu audzēšanu arī pašai savā dārzā, taču ievācot informāciju, domas mainījušās. Tas jau nav viegli izaudzēt, tā nav jau parastā zemē, vajag to skābo, kūdraino, daudz laistīt, atkal problēma tad ar ūdeni vai nu, tā pašas dārzā. Un tāpēc labāk tepat uz šejieni atbraukt un salasīt. Taču, kā stāsta Jāņkalnu saimnieki, nebaidoties no grūtībām, cilvēki interese par stādiem ar katru gadu pieaug. Stāda labprāt, stāda arī daudz, tā kad viens cilvēks iestāda nu, ne tikai trīs krūmiņus, bet arī krietni vairāk. Uz doto mirkli esam palielinājuši stādu audzētu aptuveni par 30%. Ir visādas jaunas šķirnes, ko arī pamazām paši pārbaudam, lai varētu cilvēkiem kvalitātīgi piedāvāt šķirnes, kas Latvijā labi spēj dzīvot un ražot. Jāņkalnu mellenes un Jāņkalnu saimnieki visā Latvijā atpazīstami arī ar šeit notiekošajiem melleņu svētkiem, taču šķiet, ka šogad svētku šeit nebūs. Arī pagājušajā gadā jau melleņu svētkus nevarējām rīkot, bet toties tā vietā mēs mēģinām gandrīz katru svētdienu sagādāt kādu nelielu pārsteigumu mūsu lasītājiem. Vai tas ir bērniem kāda aktivitāte vai kāda fona skaista mūzika. Tomēr tas ir tas, kas cilvēkus vieno, kā var atnākt un pasēdēt pie melleņu groza un pabaudīt dabu. Un, ja vēl ir kaut kas, ko redzēt, un tad ir, tas tiešām ir, nu, tas ir vajadzīgs šobrīd cilvēkiem. Sandra Zarņelvis, Cāzars, RTV.